Mūža izglītība un pieaugušo mācības bieži tiek norādīts, ka vienīgais ceļš uz ilgtspējīgu ekonomiku un iespēju papildināt daudzās jomās trūkstošo darba spēku. Taču vai mācībās tiek iesaistīti tie pieaugušie, kuriem tas ir visvairāk nepieciešams? Ko pieaugušajiem māca un kāda no tā ir atdeve? Šie ir daži no jautājumiem, ko revīzijā uzdevusi valsts kontrole, pētot to, cik efektīvi un cik atbilstoši darba tirgumu Latvijā tiek organizēta pieaugušo izglītība. Par svarīgākajiem secinājumiem tūdaļ jautāsim valsts kontroles padomas loceklei Maijai Jāboliņai. Labrīt! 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 Nu, tad droši vien ar galvenajiem secinājumiem sāksim, vai šī pieaugušo izglītība tiešām trāpa īstajiem cilvēkiem un īstajās jomās, kas ir vajadzīgas valstī. Nu, jāsāk ar to, ka Latvijā tā ir ilgstoša problēma, ka mums ir ļoti daudz cilvēku ar ļoti zemu izglītību, ar to saprotot pabeigtu vai pat nepabeigtu pamatskolas izglītību vai vispārējo vidusskolas izglītību. Un 2022. Gadā šādu cilvēku mūsu valstī bija 294 000. Tādēļ, protams, ka valsts atbalstam šeit ir noteikti jābūt, lai risinātu šo akūto problēmu, tīpaši ņemot vērā to, ka darba devēji nepārtraukti atgādina, ka viņiem trūkst kvalificētu darba roku. Un valsts kontrolē vērtēja vai ierobežotu finanšu resursu apstākļos, kāda ir arī pieaugušo izglītības jomā, katrs eiro tiek ieguldīts un izlietots tam, lai sasniegtu šīs te kritiskās mērķa grupas priekšdarba tirgus vajadzībām, tos cilvēkus, kuriem tas ir visvairāk nepieciešams un kā rezultātā varētu arī panākt vislielāko atdevi. Un tas secinājums, diemžēl, ir tāds, ka lielākais vairums cilvēku, kas apgūst un iesaistās pieaugušo mācībās, ir labi izglītoti un arī salīdzinoši labi atalgoti pieauguši cilvēki. Un savukārt to cilvēku iesaistas līmenis, kuriem ir šī zemā izglītība, ir ļoti zems, tikai 28%. Viņus neizdodas uzrunāt vai viņiem ir maza attiecīgi nu, tad paša iniciatīva attiecībā uz iespēju vai pašvērtējums var iespēju kaut ko darba tirgu sasniegt, kā tas sanāk, ka nu, tas šāviņš, ja, labā nozīmē domājot, aiziet visam citā virzienā. Jā, jūs pareizi sakāt, viens no iemesliem, kas izskaidro šos rezultātus, ir tas, ka darbs ir tīpaši valsts izglītības attīstības aģentūras organizētajā projektā, kurš plašākai sabiedrībai noteikti ir atpazīstams ar interneta vietnī www.mācības.lv. Tas patiešām notiek, tā informācija ir pieejama interneta vietnē un cilvēki, kas ir sociāli aktīvi ar augstākām digitālajām prasmēm, šī informācija viņiem ir vieglāk atrodama un pieejama, kas to noteikti nav to cilvēku gadījumā, kuriem ir zem izglītība un ir nepieciešama individuāla pieeja. Tāpēc individuāls darbs ar šiem cilvēkiem viņus uzrunājot, tas tā noteikti ir viena no atslēgām. Bet nemazāk būtiski, ka mēs revīzijā vērtējām šo mācību ietekmi uz nodarbinātību jau pēc datiem, kas ir bija pieejami revidentu rīcībā un šeit arī ļoti piesardzīgiem revidentu apsvērumiem. Dati tātad liecina, ka nav tās programmas, kuras būtu nepieciešams apgūt cilvēkiem ar zemu izglītību. Un proti, tās ir tālāk izglītības programmas, kurā cilvēki var iegūt profesionālo kvalifikāciju. Un tādas programmas pirmkārt izvēlās tikai katrs astotais dalībnieks. Otrkārt ir ļoti daudz tādu programmu, tālāk izglītības programmu, kuras ir nepieciešamas darba devējiem, bet kuras paliek tikai uz papīra, jo viņas neīsteno. Un tādas ir arī būvniecības jomā vai ķīmiskajā rūpniecībā. Un trešā lieta ir, kad nozīmīgs īpatsvars mācībām ir profesionālās pilnveides programmām, kurās tad cilvēki pilnveidojas esošajā profesijā vai apgūst kaut kādas caurvīju prasmes, kas ir nepieciešams jebkurā profesijā. Un to starp apgūst arī hobiju izglītību vai augsti cilvēki, kas ieņem vadošu samatus ar ļoti lieliem ienākumiem un pat ļoti, ļoti lieliem ienākumiem ir 7000 mēnesī, piemēram, apgūst jaunākās tendence sēdienu gatavošanā. Tādēļ šeit noteikti valstī ir pamats pārvērtēt, vai tās ir lietas, kuras ierobežot finansējumu situācijā pie tik akūtām vajadzībām darba tirgu, būtu tās, kas ir jāapgūst tieši par valsts naudu. Kā starp citu, ja mēs nedaudz atkāpjamies no tik specifiskām lietām, kā mēs izskatāmies, ja mēs salīdzināmies ar citām Eiropas Savienības valstīm, gan par izglītības līmeni, ja runājam, gan arī par vēlmi mācīties pieaugušo vecumā?
Nu, šajā revīzijā mēs salīdzinājām Latvijas situāciju ar Igauniju, un Igaunijā šie rādītāji visās jomās ir labāki, nekā Latvijā, kā vienu piemēru, es atkal gribētu atgriezties pie tātad tālāk izglītības programmām un profesionālās kvalifikācijas, kur Igaunijā jau gadiem ir bijis noteikts tāds ambiciozs rādītājs, ko viņi vēlās sasniegt, un šobrīd Igaunija IK ir mums priekšā nedaudz vairāk virs 4% punktiem, bet ja mēs, un viņiem mērķis līdz 2035. Gadam ir vēl ambiciozāks, bet ja Latvija šobrīd sasniegtu to rādītāju, kas Igaunijā ir pašlaik, tad 42 tūkstoši cilvēku iegūtu profesionālo kvalifikāciju, un ja mēs paskatāmies uz to, kāda šobrīd ir plānošanas dokumenti, proti cilvēku kapitāla attīstības stratēģija, kas ir izstrādes stadijā, tad tur ir plānots pārkvalificēt 50 tūkstoši cilvēku, tā ka mums noteikti ir vērts paņemt šīs labās mācības stundas no Igaunijas un tiekties uz to, jo principā ar vienu aktivitāti pareizi mērķēti nofokusētu, mēs varētu atrisināt problēmas, kuras mēs plānojam kopumā risināt. Nu, jūs sakat pareizi mērķētas, plānotas aktivitātes, bet ja mēs pārvēršam visu jūsu minēto naudā, tomēr visas revīzijas pēc būtības ir par naudu, par efektīviem vai neefektīviem tēriņiem, tad cik šādas programmas, kuras varbūt nav akūti nepieciešamas, vai mācot tās cilvēkiem, kuri savukārt darba tirguma nav, nu, jau tāpat it kā ir pieejami, nav akūti pārmācāmi vai samācāmi, tad kā ir ar neliederīgās tērētās naudas apjomu. Cik tad tur sanāk tas pārmaksājums? Revidenti ir aplēsuši naudas summu šajos projektos, kur varētu izmantot liederīgāk, un tur par pamatu ir ņemts tām mācībām izlietotais finansējums, kurām nav konstatēta ietekme uz nodarbinātību, kā arī nodarbinātības valsts aģentūras un valsts izglītības attīstības aģentūras administratīvās izmaksas šo pieaugušo izglītības projektu administrēšanā, tad kopējais ietaupījums varētu būt 16,3 miljonu eiro. Un revidenti ir arī pamodelējuši, cik liela ietekme varētu būt, ja šo summu izmantotu produktīvāk, proti par šādu līdzekļu apjomu būtu iespējams, ka 13 tūkstoši cilvēku mācās iegūstot profesionālo kvalifikāciju. Tas nozīmē, ka, teiksim, teorētiski katrs cilvēks individuāli viņa ienākumi mēnesī palielinātos par 52%. Tas nozīmē, ka gadā tie būtu vēl papildus nopelnīti 60 miljoni, bet ja mēs skatāmies jau ilgākā termiņā, tad līdz pensijas vecumam valsts jau iegūtu vairāk par miljārdu eiro. Tas nozīmē vienkārši, ka mūsu darbībām šodien mērķēti organizējot pieaugušo izglītību ir ietekme uz tautsaimniecību kopumā, ko mēs justu vidējā un ilgākā termiņā. Kā ir ar šo divu ministriju divām iestādēm? Vai tas ir arī problēma aspekts? Es saprotu runu par labklājības ministriju un nodarbinātības valsts aģentūru, arī jūs jau pieminējāt izglītības ministrijas pakļautībā esošo valsts izglītības attīstības aģentūru, kas par mācībām atbild. Vai tas pārklājas, vai ta katra dara savu svarīgo darbu aspektu un tomēr nav nekāda sapludināšana tur vajadzīga? Kā šeit no efektivitātes un liederības viedokļa? Ja revidenti vērtē efektivitāti, tad mēs patiešām soli pa solim salīdzinājām, vai šie te pasākumi, ko katra iestāde veic pieaugušo izglītības jomā, ir vien un tie paši vai atšķirās. Un kopumā jau revīzijas plānošanas posmā iezīmējās šis risks, ka iestādes dara vienu un to pašu, un tas apstiprinājās revīzijas gaitā. Līdz ar to arī veidojās šī revidenta aplēse, ka konsolidējot šo procesu viens vai otrs ministrijas vadībā, ietaupījums varētu būt līdz 3,6 miljoniem eiro. Tad tas ir viena no rekomendācijām arī, ko valsts kontrols sniedz, ja? Jā, konsolidēt šo procesu, nododot to vienotās rokās, jā, tas ir viens no valsts kontrols ieteikumiem. Vēl par rekomendācijām runājot, varbūt varētu tādu rezumē mums pateikt, kas tad ir tas, ko, kas ir secināts, kas ir ieteikts revīzijā. Valsts kontrola revīzijas rezultātā ir sniegusi 9 ieteikumus visām trijām ministrijām, ekonomikas ministrijai, labklājības ministrijai un izglītības un zinātnes ministrijai, un mēs esam aicinājuši arī ministru kabinetu un cilvēku kapitāla attīstības padomi ņemt virsvadību šajos te jautājumos. Ieteikuma termiņš ir līdz 27. Gadam, un mēs sagaidām tātad, ka palielināsies cilvēku ar zemu izglītību iesaiste pieaugušo mācībās, kā pieaugs tālāk izglītības programmu īpatsvars, ka tālāk izglītības programmas, kam ir tieši ietekme uz situāciju darba tirgu, nepaliks uz papīra, bet tiks īstenotas, un tajā aktīvi iesaistīsies jo īpaši valsts profesionālās
tās izglītības iestādes, un, protams, arī tiks izvērtēts un konsolidēts šis funkcijas sadalījums starp iestādēm. Paldies par šo pārskatu. Sarunas noslēgumā gan īsi vēlos vēl pavaicāt Rolands Cirklis, es saprotu, ar 1. decembri nebūs vairs valsts kontrole amatā, jo izraudzīs par augstsprieguma tīklu valdes priekšsēdētāju. Jūs, ja pareizi saprotu, arī publiski esat pieteikusi savu kandidatūru uz valsts kontrole amatu. Plāns, ko būtiski mainīt, turpināt iesākt to īsumā redzējums. Jā, pagājušajā nedēļā es patiešām publiski informēju, ka es esmu pieteikusi savu kandidatūru un es arī atklāti iepazīstinājusi ar savu programmu jau detalizētāk. Mans kopējais redzējums ir tāds, ka valsts kontrolē ir... Ka ir jāstrādā ar valsts kontroli šo tēlu, ka valsts kontroli nevairo birokrātiju, nedzenās pakaļ dažiem eiro un par lielākajiem valsts noziedzniekiem neuzskata pašvaldību grāmatvežu sociālo aprūpes centru darbiniekus, lieko izpurinot viņu maciņus, bet patiešām fokusējoties uz būtiskām lietām. Bet es gribu uzsvērt, ka pārējo kandidātu vārdu un programmas līdz šim publiski nav izskanējuši un valsts kontroli ar amats tomēr ir viens no augstākajiem amatiem valstī un valsts kontrolē ir īpaša vieta un loma demokrātiskā valsts iekārtā vērtējot pastāvīgi izpildu varas darbu. Tādēļ, manuprāt, diskusijai par šo valsts kontrolieru izvēli ir jābūt atklātai, diskutējot pēc būtības, un tā nedrīkst notikt aizkulisēs kā politisks skaistuma konkurss. Trāpīgi vārdi. Cerams, ka tā arī būs. Nebūs nekāds aizkulisšu skaistuma konkurss, bet paldies, ka atnācāt šorīt un izstāstījāt plašāk par šo pieaugušo izglītības revīziju un par tiem ieteikumiem, kas, cerams, arī tiks ieviesti. Paldies par sarunu. Paldies.